Normunds Krūze bērnībā sapņoja kļūt par sporta skolotāju. Lai gan viņa sapnis piepildījās, viņa sasniedzot 35 gadus slieksni, nu viņš ir kļuvis par tiem cilvēkiem, kas pārliecināti var atzīt. Mans darbs ir mans hobijs, un mans hobijs ir mans darbs. Jau 12 gadus viņš ir Laucienes sporta centra vadītājs un Laucienes pamatskolas sporta skolotājs. Neviens vien pagasta iedzīvotājs saka, Normunds ir tas cilvēks, kas ir mainījis sporta dzīvi Laucienē un pļāvās. Es esmu dzimis 1970. Gadā, tepat var teikt Talsos, bet pirmās mājas man ir pļavās, tepat netālu. Pusotru gadu mēs nodzīvojam šajā vietā un tad mēs ar mammas un tēti un brāli pārvācāmies pie Talsiem, Lībaku pagasta Veclaišos, kas ir par teikt pie Ābelīšu krustojuma tur patās. Un protams, bērnības takas tur patās un tad otrā vidusskola. Otrajā vidusskolā jau no pirmās klasītes, kā lai saka, aizķērās kāja, pakrit, gadījās blakām treneris Ulsiņš Kārlis, un viņš saka mammai, ka puikam baigais ķēriens jāved ir slēpošanas uz biatlonu treniņiem. Tā es arī no pirmās klasītes īstenībā sāku trenēties slēpošanā, gar mājām gāja trases, var teikt, gar savu sēti, gandrīz var teikt tā. Bija laba panākuma slēpošanā, bija klases fizorgs, agrāk tā to sauc, un vienmēr bija organizēja klases sacensības, kūdīja visu pārējos, lai visi piedalās mums kā starp klasēm sacensības, viss un tā. Bērnībā parasti bērniem ir tas tāds, kad es izaugšu, tad es būšu. Jā, man bija liels sapnis būt par sporta skolotē. Tas man bija tāds pirmais, bet es sapratu to, kad es nevaru kļūt, ja es tajā laikā sportoju un es nemācījos, es nebiju labs skolnieks katrā ziņā. Un katra reize vilkos tā, pa beigām, bet dziedāšanā sportā, un tur man bija labs atzīmes, tā kā tā, jā. Bet tas sports tev bija cākot vai jau no tās pirmās klases? Jā, jā, tas bija slēpošana biatlons, jā. Es saku, bija panākumi arī, bija panākumi Latvijas mērogā, divreiz bija. Agrākajā Pionierskajā Pravdā otrajā vietā, tas var teikt augstākais, kas bija Latvijā slēpošanā. Un tā, bet es domāju tā, kad treneris Ūsiņš Kārlis man ļoti labi, kā lai saku, es daudz ko iemācījies, es īstenībā no viņa, kad kā ar bērniem jāpietās. Un viņš bija savā reizē skarps, savā reizē, kā teikt, piemīlīgāks, bet katrā ziņā stingrs treneris. Un tās daudzās īpašības jau laikam tā ir, kad uz sevim, kad tu to izjūti, tad tu arī sev dzīvē paņem līdzi. Man bērni arī līpa riņķī, tā kā es varu priecāties un man viegli strādāt. Tad pabeidz otro vidusskolu, 8. Klases tajā laikā bija. Aizgāju uz Kandavas tehnikumu, kur pamācījos savu laiciņu, bet nebija tā specialitāte, ko es gribēju. Pamet, sāku strādāt tepat sohozā Okte. Un sākumu par laukstrādnieku, pēc tam par traktorista, mehanizātora, pēc tam par šoferīt, tad Padomju Savienības armija 2 gadi, kur ieguva arī šoferu tiesības un autobusu tiesības. Tad jau, kad atgriezos mājās, sāku braukt uz smago mašīnu, kraus mašīnu, tad pārsēdos uz autobusu, vadāju ilgus gadus vadāju bērns uz skolu. Un tad jau kā lai saka, sohozs un CIA Lauciena nolikvidējās. Bija nedaudz bezdarbnieks, bet tas bija īsts laiks, jo pats meklēja darbiņus visādāks. Un tad Vika Vud pacēlās mums Laucienē, un tad jau no sākuma bija par apsargu. Jā, bija zemsargs arī 10 gadus, bet, kā lai saka, to pametu tādēļ, ka visur nevar būt. Ja nav 100%, tad nav vērts viss tā iet, tad pievērsos vairāk sportam un mājām un lauka sētai savai. Un tad Vika Udā arī sāk no paša apakša, kā lai saka, sākumā starplīgs lasījārā, pēc tam jau, kā lai saka, pakāpeniski tik pa maiņas vecāko. Jau kopš mazām dienām Normundam tūs ir bijis sports. Lai gan sākotnēji tā bija slēpošana un biatlons, 26 gadu vecumā viņš uzsāka spēlēt volejbolu. Sapulcinājis vietējos jauniešus, viņi nolēma veidot komandu un trenēties, lai varētu piedalīties jau sacensībās. Kaut kā tad pavilkāmies, mēs te bija visādi liela vecāka vairāk
cilvēki. Gribējām savu komandu uztaisīt, uztaisījām komandu. Piedalījāmies Talas rajona čempionātā. Pirmajā gadā mēs vienu setu vinējām, mēs tā visi priecājāmies un atzīmējām. Un nākamajā gadā jau mēs bijām jau trešajā vietā B grupā, jau panākumu nāca. Un nebaidījāmies, spēlējām, zaudējām, bet vienalga cīnījāmies, var teikt, nemācējām krist, kritām, tā kā pagals uz grīdām, bet bums cēla augšā un tā laikam kaut kā. Vēl principā tajā laikā visi, kas pļavās, bija puiši, kas kustējās, tie visi spēlē volejbolu. Tur nav viens izkrīt ārā nākošais, viņš nemā kārtīgi spēle, vienalga spēlē un viss notiekās. Pirms Laucienes sporta centra uzbūvēšanas Normunds kopā ar jauniešiem trenējās Talsos. Taču 2007. Gada 12. Janvārī ilgi gaidītais brīdis bija klāt un tika atklāts Laucienes sporta centrs. Tas mainīja sporta dzīvi un iespējas ne tikai Laucienes pamatskolas skolēniem, bet arī daudziem Talsu novada iedzīvotājiem. Piepildījās arī Normunda bērnības sapnis kļūt par sporta skolotāju. 2007. Gadā pabeidz uzcelt Laucienes sporta centru. Tad pašvaldības vadītāja bija Ina Jurkeviča, kur teica, ka šo zāli vairāk vai mazāk viņi bija domājusi, tā kā, lai es tur strādāju. Bet man izglītība man nebija, tad es sāku mācīties. Izmācījos Talas vakara skolā pabeidzu un pēc tam gāju sporta akadēmijā, kur arī pabeidzu veiksmīgi. Un tā strādāju jau 12 gadus turpatās jau sporta centrā. Jau laikā pirms Normunds kļuva par sporta centra vadītāju, viņš kopā ar aktīvajiem apkārtnes iedzīvotājiem turēja rūpi par pļavu ezera sporta laukumu, kurš sākotnēji nemaz nelīdzinājās tādam, kādu mēs to varam redzēt šodien. Mēs var teikt, sākām te, patot pļavā ezera malā uz vienu tādu necils laukumu. Viņš bija tāds, kā teikt, šī vieta vispār bija tā savā laikā tāda diezgan piegružota un viss. Un jau 1996. Gadā mēs uztaisījām pirmo talku sakopām, un tad mēs te tiešām kravām vedām atkritumus projām. Pudeles, stiklus, viss. Un tad mēs arī uztaisījām pirmos sporta svētkus, kas ir iegājies, un šogad būs 24. Kā vērtēs pļavu sporta bāzi? Mums ir ar ko salīdzināt, jo es pats tā kā vairāk pa Jelgavas pus darbojās, tur mums arī sporta bāze, bet šeit ir tiešām attīstītā bāzīte. Ar daudziem volejbola laukumiem, kas man, protams, priecē. 4 pludmales laukumi, tas ir ļoti daudz. Un, ja vēl te noteikās arī mini futbola, tādas pludmales futbola tās sacensības, man liekas, tas ir ļoti forši. Arī tādā vidē, kur it kā nekas nenotiek, tomēr notiek arī šādi sporta pasākumi, man liekas, tikai vienīgi pozitīvi. Sports visu laiku man bijis ir sirdī, visu laiku. Vienkārši tad radās tāda iespēja, kad mēs te sākām tajā aktīvajā laikā kaut ko nākt, sanākt un uzspēlēt bumbu. Un bērni, protams, bija, kuriem arī bija jāiesaist pareizajās sliedēs, var teikt, lai ar sportu nodarbojās, ar aktīvu. Un kaut kā sanāca tā, kad mēs te 96. Gadā te drusiņu sakopām, uztaisījām pirmos sporta spēles, un bērni bija pārlaimīgi un arī pieaugušie, protams. Atceros no tās laika, kad mēs viņus uztaisījām pirmās, mēs beidzām viņus ļoti vēli un nezināju, kā tas viss jādara, bet gribēju uztaisīt, bet ļoti daudz kļūdas bija, jā, bet kļūdām mācās un tagad organizējot pasākumus var jau gandrīz var teikt tādā 10 minūtēs, pat pusstundiņā var iekļauties, pateikt, kad beigsies, bet tas tā. Kā tu guvi to pieredzi, to zināšanas, lai to visu organizētu? Organizējot, tas ir tīri darbs, ko un plānojot. Un reāli spēle notiek, tu piezīmē. Uz lapiņas man ir tā, kad iet sacensības, es piezīmē, kad man sākās grupas beidzās, kad man sākās trep, cik spēle apmēram vien iet līdz 21 punktam, cik iet tas par volejbolu līdz 15. Apmēram minūtes jau var izrēķināt. Un, protams, pēc līmeni arī jāskatās. Un kaut kā tā ienācies, kad var jau tagad pateikt. Ot, 6 spēles, tas ir tik laiks, pēc tam grupa izspēles, tas tas ir tāds, kā teikt, iestrāde un bieži vien arī ir jau tā, kad arī savreiz kaut ko palaiž spēlētāji, dalībnieki grib spēlēt vairāk un palaiž ilgāk. Un tad jūt, ka pats, kad kaut ko drusiņi palaidz pa tālu, pa daudz, bet viss kārtībā. Visi tie, kas dar, tie kļūdās.
tā kā viss kārtībā. Kāpēc tev liekas, kāpēc varbūt ja cilvēki apkārtēji pavilkās un tev bija šeit sportotāji un viss? Vienkārši vietējie paši gribēja sev viens svētks. Un tas bija tas pats labākais, kad tiešām ar sportiskām aktivitātēm, pēc tam ar vakarā ballīti, jā, kad, nu, kad ir tie svētki un ar katru gadu vienkārši šo vietu mēs nākam. Es saku, man ir tik daudz cilvēku, kas nāk un palīdz un darbojas, ir puķmeitenes, ir puiši, kas nāk palīgā, jaunieši un tev ir viegli darīt, tev tikai galvenais ir jādod uzdevums. Tas jāizdara. Mēs atnākam savreiz, pastaigājam, paskatām, no to vajadzētu izdarīt. Kāds pasaka, man nepatīk volejbola laukums, tur līdzināt. Nu, katru piebildīt kaut kur aizķerās, un tu viņi tā kā mēģina to visu izdarīt, lai ir viss forši. Mēs katru gadu cenšamies ieplānot brīvdienas tieši šajā dienā, kad tiek apkopta šī vieta. Tāpēc, kad šī ir tā vieta, kur vasarā jaunieši principā pavada lielāko daļu laika. Tāpat uz volejbola laukumu šī ir tā vieta, kur, nu, kur viss sapulcējās. Vasaras vakar šeit tiek pavadīti, runājot ar draugiem, nodarbojoties ar sportu. Nu, protams, viens no karotājs, kā jau teicu, tur ir komandu, man no sportsvētkiem 30 cilvēki ir un brauc no visām malām un tie, kas aizbraukuši uz ārzemēm strādāt, viņi rēķina savus atvinājumus un brauc un, nu, kā lai saka, atbrauc savās vecajās mājās pie vecvecākiem un, nu, man arī gribētu droši vien braukt uz šo vietu, ja es būtu projām. Finansiāli jau arī nav bijis viegli šo vietu, lai sakārtotu. Nu jā, mēs daudz gadus atpakaļ, ka es nesamuldēšos kaut kādi, nu jau kaut kādi 16 gadi atpakaļ, 17 gadi atpakaļ. Šī zeme nebija zinām, kam viņa pieder. Latvijas valsts meži skatījās uz viņiem, tā kā kaut kādas runas gāja, kad tā kā viņiem un beigās mēs, nu, gribēju projektu, vienu projektu es gribēju. Zivsaimniecības projektu 20 000 latu piesaistīt un kaut kā sanāca tā, kad tai gadā kaut kā mums sakārtoja zemes grāmatu, viss kaut kur viens papīrs palika mūsu pašvaldības birokrātijā, godīgi sakot, var pateikt viens paraksts, kas nebija uzlikts un daļ tā projekts neaizgāja. Un nākamajā gadā, nezinu kādēļ, kāpēc tādas uzstādījums, kad no iekšzemē 15,5 km iekšzemē ir projekts, ir, var piesaistīt, man ir 15,7, jā, nu, kaut kā 200 metri kaut kā savā, nu, laikam jau tā ir. Tur, kur gribēja, tur piesaistīja, kur lai vienkārši, nu, nu, es nezinu, katrā ziņā man netika tas, un tur teica, sarkanā līnija ir, un lai mēģina, nu, ko tur mēģinās, ja tev ir robeža un tev neesi tajā robežā, tad tur neko nevar izdarīt. Tajā reizē es tiešām nolēmu, ka nevienos projektos es tik daudz laika ieguldīju darbu, es centos tajos 20 tūkstošos, nu, salikt visu maksimālo pašu darbus un viss, lai būtu, nu, kā teikt, ar vienu projektu varētu piepildīt šo vietu. Tad tāda atslābumiņš, un tad pagāja vairāk gadu, tad atkal sāk varēt, nu, tā kā atslābu, un ar meitenēm te sāk runāt, un tad viens projektiņš, otrs maziņš, bet, nu, īstenībā, nu, nav nemaz tik grūti, tik jādara. 2,5 hektāra te mums ir, tagad, nu, patreiz mēs gandrīz, var teikt, gandrīz viss esam tā kā iekopuši, vēl ir tur palicis drusciņ, jā, bet, nu, tas ir tā laika jautājums, jā. Bet, man liekas, tāda Latvijas volejbolistu tādā vidū, nu, šis ir viens no Latvijas, nu, tādiem mačiem, kur šeit nav. Jā. Kāda bija bič? Sākās daudz gadus atpakaļ bija tāds bič, džokers, kauss, jā, tāds. Tur sabrauc no visas Latvijas un bija arī Latvijas izlases spēlētāji, un tad tur daži labi teica, nu, tādā vietā, tad vēl asfalts nebija, kas tagad ir, tagad teica, forši. Teica, tādā, var teikt, laukos, tādos, tāda laukuma ir. Nu, jā, nu, prieks dzirdēt, ka tā Latvijas izlases spēlētājs tā, nu, saka, jā, ka tu blakām sēdi, viņš jau nezin, kas tu tāds esi. Viņš redz, tur viens līdzina kaut ko laukums pa starpiņam, jā. Bet tad Latvijas pludmala, kas arī diezgan kotējās augstā līmenī, nu, jā,
brauc no visām aliņām, man ir 2000. Gadā uztaisīja pļauka kaus, kur ar lozēšanos, kur tas bija jauns kaut kas. Un daudz gads brauc, ļoti daudz, arī ar katru gadu bija vairāk, un tad bija kaut kāds plīsiens, kad arvien mazāk, tad atkal domāju, kā ko, un pagājušajā gadā es jūtu, ka visu pļauka kausam 19. Gads noris, un neiet vairāk. Un šogad 20. Gadā es izmainīju nolikumu, kad brauc katrs ar savu pāru un aiziet. Viss atkal ir atpakaļ, ir dalībnieki, ļoti daudz dalībnieki ir. Un ir jaunieši iesācēja grupa, sieviešu grupa, ir vīri. Tā kā un brauc arī dundadznieki, pūrnieki, sabilnieki. Var teikt, mūsu novada spēlētāji visu. No saldes brauc arī, kā lai saka, tie, kas manā tajā arī Lauciens sporta centrā ir tāds volejbols turnīrs 3+1, kurš arī ir ļoti labi aizgājis, kur arī lozējās, kur ir viena meitene un trīs puiši komandā. Tas arī tāds vien rīt bija klikšs, vienkārši domāju, kā piepildīt zāli, lai viss notiktos. Un no rīta pamodos, izdomāju, labi ideja ienāca prātā. Pirmajā gadā varbūt neaizgāja tā, kā vajag, bet otrā, trešā, ceturtā, un tagad jau ir viss jau. 12-13 komandas brauc vakaros, spēlē līdz vieniem naktī gadrīz, un pēc tam nākošajā dienā uz darbu. Bet, kam volejbols patīk, tas arī spēlē, un tad neskatās uz laikiem. Mēs laikti braucām uz turnīriem, kas te ir trīs vīrieši un sievietes. Tiem turnīriem braucām un tāpēc braucām arī te. Jo pagājušajā gadā jau bijām, šis jau trešais gads, kad mēs šajā turnīrā piedalāmies. Un kā patīk? Ideāli, tāpēc jau mēs braucām. Forša atmosfēra, forša cilvēka. Viss jautrība. Beigās tā balva pēc tam. Tas jau arī jau ietekmē, kāpēc mēs braucām. Tā forša atmosfēra. Nē, tas salīdzinot ar tukumu, tad vismaz kaut kas notiek. Salīdzinot volejbolā, kas ir tie vīriešu volejbola komanda, arī Nacionāla līgā, viņi spēlē talisnieki. Un daži atbrauc arī no Nacionālas līgas šeit spēlēt uz tiem turnīriem, kad ir tie miks turnīri. Tā kā līmenis ir un gribas vēl mums arī paspēlēt. Kā jūs vērtējat šito pasākumu? Ļoti labi. Fejns, vienkārši varētu katru nedēļu šitāds atkārtot. No rīta līdz vakaram. Kā cilvēkai, kā tev patīk? Ļoti labi skatīties, kā volejbolu, gan sievietes, gan vīriešu spēlē. Pagājušajā gadā arī bija un bija ļoti forši. Es teikšu tā, ka varbūt, kad agrāk likās, ka tie volejbolisti ir ļoti daudz vai kaut kā, kā lai saku, jā, tad bija rajonā daudz komandas, viss tagad mums novada, tā ka komandas ir pazuduši, bet man liekas, ir pazuduši tāpēc, ka volejbolisti ir daudz, bet nav tie aktīvisti, kas savāco komandiju. Es pieļauju, Lībagos varētu būt komandas, Sabilē varētu, Sabilē arī ir komanda, bet Stendēva komanda varētu būt, Vandzenē. Vienkārši vajag viens cilvēks, kas to tā vairāk vai mazāk kūrē, un tad arī viss notiekās. Komanda nav viegli savākt un viņu noturēt. Jā. Godīgi sakot, man ar šo laiku visu laiku ir komanda volejbolā, un es teikšu tā, ka nav jau tā, ka ir viegli. Ir tā, ka man ir nomainījušies, un tagad ir tāda patstāvīga komanda, kur man ir kā 12 puiši, kas treniņus mēs netaisām, tāpēc, ka mēs nevaram viņus uztaisīt, visi strādā, un mums ir tas turnīriņš 4-3+1, un tur mēs arī tā kā individuāli. Un tad braukājam pa turnīriņiem, pa visu Latviju, braukājam visur, meklējam iespējas, kur spēlēt, un šogad mēs spēlējam, un arī pagājušajā gadā spēlējam Engurs čempī, kas ļoti labs formāts un ļoti labi braucam pa visu, var teikt, te Kurzemīti, jā, apbraukājam komandas un jauns sejs, jauns komandas, jo talsos jau viss volejbolisti pazīstam, jau zin, kurš katrs var izdarīt un kādas spējas ir un tā, bet ir, es saku, ja ir komandas vācējs ir un savāc, un tad var. Protams, es saku, nav viegli. Tas nav viegli. Kāpēc tu to darīji? Nezinu, man patīk pašam spēlēt, jo projām es arī spēlēju pats. Kādā līmenī tas ir cits stāsts, protams. Šī sezona man iesākās ar traumu, un tagad es nevaru spēlēt, bet varbūt arī labi, ka nevar spēlēt, jo es saku, jau sacensībās ir tik daudz komandas, tad tu nemaz pats nevar to darīt, tev ir jāorganizē, lai viss tā raita aiziet, jo
Bet jā, man pašam patīk spēlēt. Pašam patīk spēlēt un man patīk, kad es saku, man ir puiši un man paši dēli spēlē gan volejbolu, gan floorbolu un prieks, ka viņiem patīk tas viss arī darīt un kad viņi arī palīdz un tad nu. Nu kā galvenokārt es to daru tāpēc, ka man pašam gribas spēlēt. Un man patīk tā vide. Tās emocijas ir zaudējumi, sāpīgi ir uzvars forši, bet tās emocijas, ko saņem arī no puišiem, mums arī visādāk iet, protams, ir skarbi vārdi visādāki, bet tas jau tikai normāli. 2018. gadā tradicionālajā Talsu novada pašvaldības sporta laureātu apbalvošanas pasākumā Normunds saņēma apbalvojumu nominācijā labākais sporta skolotājs par pašaizliedzīgu darbu ar skolēniem, organizējot daudzveidīgas un interesantas sporta stundas un dažādu sporta pasākumus. Svinīgajā balvas pasniegšanas mirklī bija ieradušies arī jaunieši, Laucienes pamatskolas skolēni, kurus ikdienā Normunds māca. Grūti runāt īstenībā, man jau gandrīz asars saskrēja, bet gribu pateikt paldies trīs mammai, ģimenei un, protams, maniem lieliskākajiem bērniem. Paldies! Nu, es teikšu tā, ka katrs skolotājs, kas māc, ir visi labi. Un nevar tā izdalīt, ka nu, es labākais. Es domāju, ka man vienkārši paveicies, ka man bērni, ar ko es strādāju pēc stundām, savā brīvajā laikā, es viņus trenēju volejbolā. Un mēs uzvarējām skolu olimpiādē volejbolā, meitenes, pirmo gadu. Nu, Dundagi jau pat pa sevim jau ir zinām, kas ir volejbols Dundagā. Talas otrā vidusskola, arī tur sportskolas meitenes. Manējās meitenes tikai pie manīm trenējās divreiz nedēļā. Un, var teikt, otro gadu, nu labi, divar pusgadiņa jātā. Un novinējām un tāds prieks meitenēm un tāds maziņš rezultātiņš pirmais. Bet tas nebija galvenais. Galvenais ir tas, kad viņi vakaros nāk un darbojas. Ne tikai treniņos, viņi vēl arī brīvajā laikā nāk, kad var zālē tikt iekšā. Un tas nozīmē, ka Laucienes jaunieši ir sporta zālē, vecākiem ir mierīgs prāts, viņi zina, kur viņi ir. Es viņiem ļauju mūziku uzgriezt, lai viņiem tā jautrāk, un viņi tur spēlē un ņemās un darās. Un tā kā, kur vēl labāk, ka tu zini, ka kur tavs bērns ir un ka viņš ir labā vietā. Un īstenībā pašvaldībai mums ir laba iestrāde, kad Talas novadā, kad tā zālē tie bērni un tie studenti var iet pa brīvu. Tas ir ļoti labs žests arī pārējiem var to var teikt, stāstīt, kad Talas novadā ir pa brīvu zāles un kur var jaunieši darboties. Tas, es domāju, ka tas tik tagad ir tāds vairāk vai mazāk tāds pakāpiens būs vēl labāk, jo ja viņi varēs to darīt, tad viņiem nenāks prātā tās saucamās sliktās lietas. To, ko es gribēju, to es galē saku izdarīs. Es daudz gadus vācu komandas kopā visu. Un pagājušajā gadā es izveidoju sporta klubu Lauciens. Laucien nodibināju kā biedrību. Kā es saku, nu ir volejbola komandiņa, ir jauniešu komandiņa, ir floorbola komandiņa tagad veidojās. Īstenībā es jau savu brīvo laiku piepildu ar visiem sporta aktivitātēm un organizēšanām. Un ja tā padomā, man jau tā brīvais laiks arī tas ir darbs, brīvais laiks, viss kopā, viss saistīts.